Ilgi gaidītā Baltkrievijas diplomātu vizīte bija darbiem piesātināta. Vēstnieks un ģenerālkonsuls tikās ar Līvānu novada deputātiem un pagastu pārstāvjiem, piedalījās renovētā bērnu dārza atklāšanā, apskatīja jauno biblioteku un viesojās vairākos pilsētas uzņēmumos. Viens no tiem bija optisko šķiedru ražotne Zēlaite, kas savā nozarē ir vadošais uzņēmums Eiropā. Kompānijas vadītājs atzīst, ka bijis liels gods uzņemt augstos viesus, tomēr runāt par reālu sadarbību būtu pāragri. Bijuši austrumbloku valstī, mums tie kontakti ir ļoti niecīgi. Mūsu kopējā apgrozījumā sastāv mazāk par 0,5%. Mēs labprāt izrādījām tās lietas, bet lai cerētu, ka mums būtu liels cerības, būtu bijušas saistītas ar šo vizīti, ka mūsu uzņēmumu apmeklēs un līdz ar to atvērsies un kaut kādas lielas sadarbības iespējas ar Baltkrieviju, to es neapgalvoju. Uzņēmuma saražotā produkcija gandrīz 100% apjomā tiek eksportēta uz rietumu tirgiem. Lielākas cerības varētu radīt abu valstu sadarbības zinātnes jomā. Šī vizīte varētu stimulēt tie cilvēki, kas darbojas Baltkrievijas zinātnes laukā, tā tālāk, kas ar kaut kādām zinātnes ietilpīgām ražošanām iesaistīt cilvēki. Varētu parādīt, izrādīt interesi. Pagaidām gan abu valstu starpā vairāk tiek skatīta sadarbība kultūras un izglītības jomās, tomēr perspektīvā jāveicina ekonomiskās saites, kas būtu izdevīgas abām pusēm. Latvija, Belarusi, tas sasīdnie strāni. Latvija un Baltkrievija ir kaimiņu valstis, un kaimiņiem kā likums ir īpašas attiecības. Mēs apskatījām vairākus labus uzņēmumus, un no šiem uzņēmumiem esam gatavi attīstīt sakarus. Šīs attiecības kādas jūs vairāk redzat tā kā uz kultūru vai tomēr ekonomiku un biznesu balstītas? Nu, vislabāk jau būtu kā uz ekonomiku un biznesu, mēs to visu vairāk gribam, ja, bet reāli jāsaprot arī situācija gan tur, gan pie mums. Ārvalstu viesu uzņemšana veicina pilsētas atpazīstamību un paplašina kontaktus. Arī Baltkrievijas pārstāvjiem Līvāna vārds tagad vairs nebūs svešs, taču lielāka sadarbība vēl ir nākotnes jautājums.